Re! Viss ēters ir te! No nākamā gada sabiedriskajos medijos arī Latvijas televīzijā vairs nebūs reklāmu. Tomēr ienākumi no tām ir būtiska mediju ienākumu daļa, kur izmanto satura ražošanai. Kā to kompensēt, joprojām nav skaidrs, jo pagaidām izskan tikai aicinājumi. Nākamā gada budžetā rast nepieciešamos papildu līdzekļus. Turpina Madara Līcīte. Šā gada 31. decembris būs pēdējā diena, kad Latvijas televīzijā un Latvijas radio tiks pārraidītas reklāmas. Šogad un vēl turpmākos divus gadus sabiedriskajiem medijiem, kā kompensācija par iziešanu no reklāmas tirgus, tiek paredzēti kopumā 5,5 miljonu eiro gadā. Tomēr nākamajā gadā, kad reklāmas vairs nebūs, papildus nepieciešami vēl 8,3 miljonu eiro. Ir nepieciešams šī saulēcīgā skaidrība par finansējumu piešķiršanu. Mēs saprotam, ka budžets tiek plānots tādā laika grafikā, kā tas tiek plānots, bet šobrīd tas ir viens no tādiem lielākajiem riskiem, kas pastāv, lai sabiedriskie mediji faktiski varētu nodrošināt oriģinālu saturu esošajā apjomā. Ja tas izšķirsies tiešām novembrī, tad, un ja šis lēmums būs negatīvs, tad tam būs katastrofāls seks ne tikai sabiedriskiem medijiem, bet uz visu valsti tas atstās katastrofāls seks. Latvijas televīzija plāno reklāmas laiku aizstāt ar jaunu oriģinālu saturu, spēcināt ziņu raidījumus, palielināt analītisko un izglītojošu zinātnisko saturu. Tāps jauns seriāls, daudzveidīgs sporta, kultūras un izklaides piedāvājums. Par to visu arī būs jāmaksā. Skaidrība par naudu ir nepieciešama līdz jūnija beigām, jo neatkarīgajiem producentiem pilns raidījumu pasūtīšanas un veidošanas cikls ir 6 mēneši. Šobrīd televīzija var plānot tikai savu raidījumu veidošanu, bet, piemēram, neatkarīgajiem producentiem nevar neko solīt. Abiem sabiedriskajiem medijiem ir nu, tāda margināla izsakoties, ir jāpieņem kardināla lēmuma, tad vai mēs sakām mūsu sadarbības partneriem, piemēram, neatkarīgiem producentiem, jā, viss kārtībā, mēs paļaujamies, ka kompensācijas apmēri tiks akceptēti, nu, nevis tiks noraidīti, tad mēs ejam tālāk, mēs varam slēgt līgumus, jo arī viņiem ir jābūt skaidrībai, viņi ar savu finansējumu, ja viņi redz, ka sabiedriskais medijs ir parakstījis darījumu, tātad viņš arī ir uzņēmis saistības norēķināties par paveikto darbu. Arī Latvijas radio apzina situāciju darbam bez reklāmas ieņēmumiem un jau tagad prognozē, ka tas īpaši ietekmēs Latvijas radio 3 jeb kanālu klasika, kas izmantoja daudz bartera darījumu. Nākamā gadā tas viss būs jāiegādājas par naudu gan no švīras, gan licences, tā kā tas ļoti lielā mērā ietekmē arī saturs. Tā kā Latvijas televīzija un Latvijas radio jo šogad vairs neslēdz jaunas līgumas un neturpina daudzgadīgos līgumas reklāmas kampaņām 2021. Gadam, zināms ienākumu kritums vērojams jau šogad, pat neatkarīgi no COVID-19 pandēmijas ietekmes uz reklāmas tirgu. Par finansējumu piešķiršanu jālēm valdībai un saimai, skatot valsts budžetu 2021. Gadam. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.